Jau trešo vasaru Madonas novada jaunieši dodas nedēļu ilgā ekspedīcijā, iepazīstot savu novadu, apciemojot jauniešu centrus un savā ziņā norūdot arī sevi. Pērni tika laivots, šī vasara pārbauda velo braucienā. Šogad galvenais akcents tiek likts uz novadpētniecību. Izpētam Madonas novada unikālās vietas, vietas, kas bieži vien ir pamestas novārtā, vietas, kur uzņēmīgi cilvēki ir uzņēmušies atjaunot un atrestaurēt un lai viņas iegūst atkal jaunu elpu. Un braucam un lūkojam un skatāmies un iepazīstam cilvēkus uz vietām, jo cilvēki ir tie, kas arī ir šie labākie stāstu stāstītāji un iepazīstam mūs ar konkrētos vietas vēsturi. Dienas ir ļoti piepildītas. Mēs sākam, protams, ar brokastīm, tad mums ir pārbrauciens uz nākamo vietu. Un katrā vietā, kurā mēs ierodamies, mums ir kādas aktivitātes, kuras vada tā jauniešu centra vai vietas aktīvisti. Vakarā mums ir dažādas sporta spēles un vienkārši atpūšamies un pavadam laiku kopā. Motivācijas vēstules ar vēlmi piedalīties projektā kopumā iesūtīja 28 jaunieši, taču šoreiz priekšroka dota tiem, kas ekspedīcijā dodas pirmo reizi. Pagaidām ir ļoti iespaidīgi. Šī diena ir pats garākais posms. Kopumā ir beigās sanāca kādi 80-90 km būs jānobrauc. Pagaidām ir puse nobraukta. Tagad jāēd. Es domāju, visi ir izsalkuši. Un kāds ir tas lielākais iegums šajā ekspedīcijai? Mēs katrā ziņā daudz uzzinām par savu novadu. Apceļojam nebijušas vietas. Satiekam jaunas cilvēks. Mēs esam sadalīti trīs daļās. Brauc ātrākie, vidēji ātri un lēnākie. Un mēs arī dažās vietās gaidam. Tā kā līdzi tiek visi? Jā. Tas varētu būt iedrošinājums citiem citus gadus? Jā. Ekspedīcijai, ko finansē izglītības un zinātnes ministrija un Madonas novada pašvaldība, dots nosaukums 10 līdz 100, kas cieši sasaucas ar Madonas pilsētas vēsturi. Madonai šogad ir 90 gadi. 10 gadi vēl līdz 100, un tāpēc arī radās šis nosaukums, un braucam, zināmā mērā braucam tādā Madonas 90 gadas zīmē. Lai arī aizvadītas vien pāris dienas, jau šobrīd taujāti par apmeklētajām vietām, jaunieši smēj, ka visu nemaz nevarot atcerēties. Būts Lazdonas muižā, kur skatīta slavenā pelnu sanatorija, apmeklēt amatskolu Sarkaņos un Kūsas jauniešu centrs, Liezērē aizvadīta tikšanās ar režisori Virģīniju Leiņu, kur skatītas likteņu līdumnieku aizkulises, braukts ar blakusvāģu motociklu un pārbaudīti spēki dažādās aktivitātēs. Bet visam pāri – mīlestību uz savu novadu un patriotisma gars, kas visvairāk jautās pulkveža Oskara Kalpa, kad dzimtas mājās Liepsalās. Tur tikšanās iesākās pie sarkanbaltsarkanā karoga ar Latvijas himnas dziedājumu. Tas nekas, ka viņi ir noguruši, viņi tagad ir pie ceļa saguruši, bet var redzēt, ka tur iekšā dzirksteļo, ka viņi vēlas kaut ko zināt, viņi vēlas kaut ko darīt. Es domāju, ka tagad viņi kārtīgi paēdīs, un tad mēs varēsim turpināt. Pēc skābiņu zupas baudīšanas sekoja fotoorientēšanās un citi uzdevumi, vairāk iepazīstot Liepsalas un dižo latviešu karavadoni. Mēs esam ieinteresēti, lai viņu šeien brauc ne jau tikai tāpēc, ka lai uzspodrinātu savas spalvas, cik mēs labi strādājam, bet tāpēc, ka šī vieta ir tāda kā patriotisma ligzdiņa jauniešiem un par šo vietu būtu jāzina. Kā uzsver jaunieši, šī gada ekspedīcijas galvenais vadmotīvs ir iepazīt un atklāt mūsu novada vēsturi, dzirdēt cilvēku stāstus un senās liecības. Mēs salīdzinām, kā dažas vietas izskatījās toreiz un kā tas izskatās tagad. Mēs veicam tādas fotogrāfijas un tas beigās būs izstādē apskatāms visiem. 18 zinātkāri jaunieši, 3 atraktīvi grupas vadītāji, teju 400 velo kilometri un neaizmirstams piedzīvojums. Tāds varētu būt īsts ekspedīcijas 7 dienu raksturojums.